Paldies koncerta dalībniekiem! 271 jauktais koris, 11172 dalībnieki! 80 sieviešu kori, 2468 dalībnieces! 23 vīru kori, 707 dalībnieki! Nacionālo bruņoto spēku štāba orķestris, diriģents kapteiņleitnants Guntis Kumačevs! Latvijas Republikas zemesārces orķestris, orķestra priekšnieks un diriģents majors Andis Karelis! Jāzepa Mediņa Rīgas pirmās mūzikas skolas zēna koris, mākslinieciskais vadītājs Romāns Vanāks! Jāzepa Mediņa Rīgas pirmās mūzikas skolas meiteņu koris Vivače, mākslinieciskā vadītāja Andra Fenkane. Rīgas doma zēnu koris, mākslinieciskais vadītājs Mārtiņš Klišāns. Rīgas doma meiteņu koris Tiāra, mākslinieciskā vadītāja Aira Virziņa. Latviešu zīmju valodas tulku koris, vadītājas Brigita Lazda un Elza Veismane. Gungu un dūdu mūzikas grupa Auļi! Latvijas dūdenieku un celmu bungu orķestris, vadītājs Edgars Kārklis! Solistes Šarlote Sprūdža un Henriete Sprūdža! Ļvivas nacionālais akadēmiskais vīru un zēnu koris Dūdarik, diriģents Dmitro Kacals! Un paldies kora lielkoncerta veidotājiem! Mākslinieckie vadītāji Kaspars Adamsons un Ārijs Šķepasts. Režisors Juris Jonelis. Režisora asistente Una Nākuma. Scenārija autors Matīs Gricmanis. Scenogrāfe Austra Sniķere. Scenogrāfa asistents Jānis Sniķers. Video mākslinieks Māris Kalvē. Skaņu gleznes Jānis Šipkevits. Balss Māra Ķimele. Kora horeogrāfa Anta Priedīte. Tērpu māksliniece Evija Dāboliņa. Koru plūsmas vadītājs Ilmārs Millers. Skaņu režisori Normunds Slava, Mārtiņš Porters, Gins Peltsbergs un Guntars Blušs. Gaismu koncepcijas autors Normunds Bļasāns. Gaismu mākslinieks Pāvels Armanis. Grima māksliniece Baiva Grīna. Skatuvis koordinātoris Līva Medne, Justīna Elferte un Ilze Blauberga. Projekta vadītāja Liene Račevska. Latvijas Nacionālā kultūras centra koru un vokālo ansambļu eksperts Lauris Goss. Virsproducenta Joana Kota. Koncertu vadīja Inga Tropa. Un brīnišķīgais Jānis Šipkevits.